Vidusskolas jauniešu zināšanas par savas naudas pārvaldīšanu, ģimenes budžeta veidošanas nepieciešamību un nozīmīgiem ikdienas finanšu jautājumiem ir vājas. To var secināt no privātpersonu finanšu institūta veiktā pētījuma. Iemesli tam ir divi. Caurums izglītības sistēmā, kas bērniem no agrīna vecuma nemāca just atbildību pret naudu, un vecāku pavirša attieksme pret aizņemšanos, parādiem, ienākumu un izdevumu plānošanu. Vairāk stāsta ekonomikas korespondents Kristaps Petersons. Pirmajā pētījuma daļā skolēni tika lūgti atbildēt uz praktiskiem jautājumiem par finansēm, piemēram, nosaukt cenas piena paciņai Coca-Cola pudelei un benzīna litram. Otrā daļa pētīja skolēnu zināšanas par teorētiskiem jautājumiem, un rezultāti bija paredzami. Jauniešiem trūkst izpratnes par to, kas ir saprātīga aizņemšanās, kā rēķināt, cik daudz ģimene ar konkrētiem ienākumiem un izdevumiem var atļauties vēl maksāt par kredītu. Un tas liek vedināt uz domu, ka visdrīzāk tā situācija ir tāda, ko viņi reāli redzējuši arī savās ģimenēs. Lai pārliecinātos par skolēnu zināšanām pats, devos uz Natālijas draudziņas ģimnāziju, lai satiktos ar 10. Klašu skolēniem un iztaujātu viņus par to, vai viņu ģimenes seko līdzi saviem ienākumiem un izdevumiem. Nu, es domāju, ka nu, bērni tieši nē, bet nu, vecāki it kā laikam seko. Bet es redzēju grāmatvedību kaut kādu? Nē, nu ik pa laikam, nu, arī tad, kad jāveic tās ienākuma deklarācijas, tad skaitu visu kopā. Droši atbild uz to pašu jautājumu. Man liekas, ka nē. Neseko līdzi? Nē. Nu, noteikti jau seko, bet nu, nav nekāda tāda pieraksta lielai vai kaut kas tāds. Nu, es uzskatu, ka seko, bet nu, ne tik ļoti, ne katru to sīkumu uzskaita, bet tādus lielākos pirkumus varbūt tā to izplāno kaut kā. Tāpat pētījums skolēns aicināja nosaukt savu nākotnes mēnešu atalgojumu sevis izvēlētajā profesijā. Secinājums – ambīcijas ir augstākas par reālu tirgus situācijas izpratni. Ļoti daudzi uz šo jautājumu nemaz nevar atbildēt. Nekad neesmu domājis par tādu mēnešu atalgojumu, cik vienam cilvēkam būtu vai nu, ģimenei būtu pietiekami, bet ne ģimenei, bet varbūt tev kā, teiksim, pelnītājiem. Doma ir bijusi apmēram kādiem, nu, piemēram, 5000 mēnesī es mācīju. Tas ir ļoti labi. Nenogaliniet cilvēka ambīcijas, jo tas ir ļoti pareizi. Ļoti pareizi. 5000 būtu tā kā... Vārt izveidot, ja uzņēmumu kādu izveidot, un viss labi, kādu algu varētu. Labi, ņem tālāk. Nu, tāda summa, visi jau mēs gribētu lielāku, protams, nu, bet tāda 3-4 tūkstoši, 2-3-4 tūkstoši būtu pilnīgi normāls uzskat. Tā jau ir, tikai mums ir tādas mazas aldziņas, bet, nu, piemēram, pastās, kur ir tie vadošās tās profesijas Latvijā, tur, piemēram, arī tie pasta, tie direktori, kur viņiem ir tur tādas lielas summas, kad mēs pat nevaram iedomāties par tādām. Pētījums norāda, ka skolēnu attieksme pret parādu saistībām ir viegliprātīga. Eksperti savukārt brīdina, ka nākotnes drauds viennozīmīgi ir līdzīgas ekonomikas krīzes atkārtošanās, ja netiks izdarītas izmaiņas izglītības sistēmā, kas jau agrā jaunībā bērnos audzina izpratni par naudu, tās pelnīšanu un tērēšanu. Kristaps Petersons, Valters Blums, Latvijas televīzija.